Cilvēki ikdienu saskars ar jonizējošo starojumu, ko izstaro dažādi apkārtējā vidē esoši avoti. Viens no biežāk sastopamajiem dabiskajiem starojuma avotiem ir radona gāze, kas ir bez smaržas un garšas. Radons tātad ir smaga gāze, kas rodas sabrūkot smagajiem elementiem – urānam, tōrijam. Tur ir dabīgā sabrukšanas ķēde, kam var nokļūt līdz cīnām bismutam, bet pa ceļam rodas radons. Radons ir smaga gāze, kas var uzkrāties, teiksim, pagrabos un zemās vietās. No radona izvairīties nevaram. Tā rašanās ir dabisks process. Galvenais ir nepieļaut pārāk lielu tā koncentrāciju telpās. Mums radona līmenis nav tik augsts kā citās valstīs. Tas vidēji ir kaut kur 70 bekereļu uz kubikmetru gaisā. Savukārt, pieņemsim Eiropas, kur atlasa karta, tāda ir Eiropas vidējais līmenis, ir aptuveni 100 bekereļu uz kubikmetru. Mums normatīvais aktos ir noteicis, ka šis līmenis, pie kura jādomā par aizsardzības pasākumiem, ir 200 bekereļu uz kubikmetru, bet Eiropas Savienības regulējumā ir ielikts 300. Ja mēs runājam par radonu Latvijā, Latvijā problēmu nav. Ja kaut kur ir lielāka koncentrācija kā 100 bekereļu kubikmetrā, nu tad par to ir jādomā. Bet tas ir izņēmums noteikti. Tā tas varētu būt, kur ir kādi lūdzumi zemes garozā vai tam līdzīgi. Valsts vides dienas radiācijas drošības centra veiktais pētījums, pārbaudot vairāk uz 100 sēku, liecina, ka mūsu valstī aptuveni 5% mājsaimniecību radona līmenis sasniedzis 200 bekerelus. Savukārt publiskajās sēkās 200 bekerelu līmenis pārsniegs 14% gadījumu. Tas nav daudz, lai gan radons ir kancerogēna viela, kas var radīt dažādas plaušu saslimšanas, tajā skaitā ļaunabīgos audzējus. Satraukumam nav pamata, jo arī 200 bekerelu līmenis nav ļoti augsts. Tiem cilvēki, kuriem kā saucamās brīvdienu mājas, kur viņi parādās varbūt retāk, tā koncentrācija bija lielāka, jo pieņemsim mēnesi cilvēks tur nav bijis šajā ēkā. Tas nozīmē, nav atvērtas durvis, logi, un tas līmenis ir augstāks. Tā kā radona ir iespējams noteikt tikai ar speciālu mēroparātu palīdzību, cilvēki tiek aicināti padomāt par ventilāciju gan savos mājokļos, gan darba vietās. Ventilācija. Jābūt ir labāk būt, ka tā ir piespiedu ventilācija. Ja nav, tad mēs ikdienā vajadzētu vairāk tomēr vērtināt savas telpas un domāt par to, kā, nu, kāda ir iekšējā vide. Mums noteikti Covid situācija ir iemācījusi šo telpu vērtināšanu, ogliskābās gāzes mērīšanu telpās, jo ja paaugstināts būs ogliskābās gāzes daudzums, iespējams arī radona tas līmenis būs augstāks tajā brīdī, jo telpa netiek vērtināta pietiekoši. Nav konstatēts, ka kādā noteiktā Latvijas reģionā būtu augstāks vai zemāks radona līmenis kā cits. Tur. Eksperti arī aicina parūpēties par plaisu un spraugu likvidēšanu grīdās un ēku pamatos. Ja būs tiek siltināts, tad jāparūpējas par labāku ventilāciju, kāda tā ir šobrīd. Ulds Birziņš, Krišjāns Leits, Incivans, Latvijas televīzija.